pie sievām. Un man pat rādnieks bija, viņš tenī nu, pie gultas vai paklājiņš vai iz, tādu vāku izrats bedrīti bija. Un nekur ārā viņš neiet, tā kā suņara vai stundi nereģējot vai ne. Nu kaut kas, ka nāc mājā vai tad ielien tur pasēž to laiku, tas aiziet vai ne, lien pie sievas. Nu tādi tie pats, lielā daļa tā. Ot, Zaubē, jā, tur bija kalniņš viens tāds. Un arī savu nodevību viņi noķēra, bet tas jau bija 51. Gadā. No Zaubes 12 km ir Annas mūža. Un tad tur viņi vienā pakrastē bija uztaisījuši bunkuru. Bet redz, kaut kur tomēr jāiet. Tā kā es gribu saimnie. Nu un ar ja tiem saimniekiem. Un tie nu dot to ēdienu un nopērk. Nu, vai kā tur nu bijis, bet tur viņiem tā atpūtas vieta. Bet redz arī nodevība. Tagad uztaisa tas viens saimnieks. Netālies tās mājas pat varu. Zinu, kur tās ir. Uztaisa kādas svinības un šo sarp. Nu, liekas pilnīgi droši vai ne. Un tas izrādījās ar pēdējā balda, kur visi čeka jau bija to visu apsekojusi. Un saimniek bija norunāts droši vien, es tā saprotu. Nu, nakti nu, uz rīta pusi iet uz savu bunku. Nu, šī sadzērušies jauni cilvēki. Viss tas ir aprēķināts, vai ne? Kā liekās uz ausīm tā guļ, jo viņi tādi divi, tie puiši bija tādi, kas, nu, kuru dzīvi nesaņemsi, vai ne? Nu, miegā saņēma, vai ne? Jā. Tūlīt viss jau bija vaktēts, un ka šie jau aprēķini, ka nu būs viktīgi miegā, tad bija klāta, vai ne? Saņēma. Nu, tad par to veikalu laupīšanu viņiem, tad biedrības priekšnieks bija arī uz to tiesas sēdi. Un tad viņš stāstīja, ka tas kalniņš, viņš tur tos poļetrukus viņiem apšāva kādus 3 gadus. Un tad tiesnes vai prokurors jautājas vai ne, ar ko jūs šāvāt to un to. Ar koltu, ja pilnīgi ne acis nemirkšķinot, vai ne? Nu, piemēram, vēl tādi daži jautājumi, kur nekādas tādas baiļu sajūtas, vai kā, ir tiesas nav bijis. Ot, tie tā partizāni, bet tur tilžāk un tie sīdzi, kā laupīšana. Un viņi jau leģionā arī bija izgājuši, vai tie puiši, tie visi, jā, tikai vēlāk nepakļāvās. Es cilvēks tās pats kā visi pārējie. Nē, nu tieši tāpēc. Aizgāju. Cīnījos. Varbūt sākumu, kurā gadā es aizgāju cīnīties? Es aizgāju 42. Gadā, janvārī, Rīgā Ābrenes kazarmēs. Aizgāju, mēs tur bija mūsu. Jā, ot, un apmācības. Es jau Latgales puiku pasakāju, ka varu jāsim. Muķis jau bija, nezinājās. Kur jūs esat zimis? Zimis, nu es redzēju pagastā. Aha. Tā kā par mums šit. Tad. Te būmais, ja ziniet, tāds ir, ja kur man dzīvā, mēs stādām tāds kilometrs, ir tāds zinis. Kā tu jūs Latgalē dzīvojāt, ja un atbrauc uz Rīgu pieteikties? Jā, es dzīvoju Latgalē, man tēva mājas ir lielas mājas bija.
viens piecas atstāt mājas, atstājām. Šodien viņš dzīvo trīs ģimenes, ko mēs mājās dzīvot. Nu, bija aizbraucis, no tur cilvēki no Lūdzes, kaut kādi krievi, bet latviski runā. Viņa saka, mēs šeit atbrīvosim mājas, ja vajag, es teiktu, dzīvot, ja tāds mājas ir dzīves. Ja. Nu, palieku sistēmā vienu, nu, palieku tur kūci, dūni, visi te jau nopostīti ir. Vienīgi mājas paliks sistēmas un dzīvo cilvēki. Un, lai dzīvo cilvēki, es jau nesaku, ja man šī tā pati ir, es saku, dēlas madrē, kur ir dēl ap savu māju. Viņa saka, es jau neiešu uz savu atgrievās atpakaļ. Nu, ko es aizgrēšu, tur tehnikas nav nekā, saproties, un labi, tur neko nevajadzētu saimniecību ir. Fermu lielu no mūsu mežu, fermu uztaisīja tādu borogas fermu, lielas un divas un labi. Es atmetu ar lakas, ka nav aizīgi. Nu, par zemi es dabūju kompensāciju. Nu, mazus. Vīdums pagasta priekšsēdētājs, viņš tagad tur saimnieku, to man zemes, ka nav aizīgi. Nu, ko mēs tur aizbrāk uzdarīst. Nu, te jau pieraduši šitā pat, un meita man strādā te par to, ka ja jau zinu, es saustenu sanatoriju, galvenā grāmatīvā strādā. No dēļas par mekaniku strādā tepat fermā. Devot Latgali kā te. Un kā tu biji toreiz? Kāpēc jūs gājāt brīvprātīgi? To es jums pastāstīju. Es redzēju to visu, ko mums tas ienaidnieks lielais brālis pāris darīja aizvēl man prālēnu. 14. jūnijā aizvēl pirms kara ar pēdējā ešalona Pēteris arī viņš bija. Es redzēju, ko darīja. Un es biju spiests, ne tikai spiests, ne smiests, bet varētu. Mēs tur puiši mājām un pieteicoties. Nu, nevar teikt, kā atriebība vai kas, bet jo mēs nebijām pieraduši pie tā buršīzma. Ja. Mēs dzīvām tādā mierīgi dzīvē. Ģimene mums bija laba tēvs, labi vien. Arī bija karvais, labs plēcis bija. Tāpat es, mēs gāju. Amarīnas kazarbēts, pirmās mūsu bija apmācības. Pēc tam mūs viņš aizbraucam, patrunā komandīvs bija kapteins Pravdiņš. Es biju trešā rotā, nu, kā saka, muļķīts, jo nezinātu. Tā ir disciplina neko, jā. Bet tomēr dzīve parādīja savu. Nu, mēs aizbraucam uz jūnijā, kā mēs izbraucam apmēram, jā. Uz Leningradas fronti. Tas ir 42. jau, jā? Jā, 42. Kur jūs par policiju patlonu ieskaitījus? 42. gadā? Mums bija, jā, kārtības saka, kā mēs skaitījām. Kurš batalions bija? 19. batalions, jā. 19. batalions, tad mums bija aizbraucam, mēs uz Krasnes salo. Un tad no Krasnes salo bija kaut kas 30 km, tā ir Limedi Maki sāģa. Tur mums atkal ieredzes mācības bija soļāks marš, parādījis maršam, drāzi būs tā, ka, kā saka, putas kena pārējā. Un bija doma tāda, ka mēs iesoļēsim Leningradās, parādījis solī, bet tomēr neizdevās. Neizdevās to darīt. Nu, tad pēc mēneši divas apmēram vai divas būs bija tad mums. Jau frontē bija pie Uriskas. Bija frontes pārākums, un tur bija 16. batalions jau iepriek brīvprātīgie, kas bija, jā. Nu, tad mūs rūda tur iekšā, tad mēs saņēmām tās pirmās kaujas krustības. Nu, mēs to frontes izlīdzinājām to, un redzējām krītušos, redzējām, ka latvieši man iepriekš, kas priekš mums bija ant dzervanas rokas sasietas, kā viņi bija mocīgi, redzējām visu. Redzējām arī kā poliķuki, bunkuri salīku šeit, nekāds izkārēs, ja redzējām visu ko. Nu, to frontes līniju mēs izlīdzinājām, kā vajag ierakumu vienādu aizāks un mežs tāds, ne mežs, bet, nu, kā sakam, nezāles pieaugušu, kā mežs bija vienādu. Nu, tad jau es nesaprotu, kā mēneši trīs tad mūs nomainīja. Nu, tomēr man pārskatīja, nu,
viņš nevar par sevi lielīties, jo iediem man diskarēja pakāpi, tad nozīmē pie leitnanta Bļodāna par zinnes. Nu, Utis jau bija mums skatis. Bija tādas sasaksības, kura vairāk tam jādiek rumu pirmās. Un kur viņas auga pats nezinām. Nezinām nekāds, ne Rīgā karēja, bet virsniekiem arī bija tas pat. Protams, komandieris bija Strazdiņš mums. Ne Strazdiņš, Krasniņš bija. Visiem bija. Nu, tad mūs pēc trīm mēnešiem aizved uz Krasniņas solo. Nomaiņiem tad aizved atlutoja mums visus. Un izgājām pietis. Vai tad pārsvied uz citu frontes līniju pie mums. Redzējām, Krievu vajag redzēt vaļkas. Nu, cīnījāmies. Par ko mēs cīnījāmies? Mēs cīnījāmies, lai Latvija būtu brīva. Tad turpmākās kaujas mums bija, jo es 3,5 gadi kaut kas. Apmēram bija tikai parus ieceļņiem nokārt. Kā tur visi brīvprātīgā bija, te dienas tāpat tādā? Nu, mūsu skaities brīvprātīgi, bet nu, mēs bijām spiestiet. Tos, kur iesauc, arī bija skaities brīvprātīgi. Tad mēs bija pie Pulkavas pārsvieda, pie Aleksandrovas sāža bija. Tur cīnējāmies. Ievainoja mani divas reizes, met kājā. Galvots apšaut ar tagaškiem mazīt. Tur iekšā vēl ir, ja? Tas nav izņemams. Ārsts te paties, lai tas ir viss, man nerīkās. Nu, ko es jums varu pastāstīt? Tad man pieskatu atvaļinājumi. Pieskatu kaprālu pakāpi. Kur te pievainoja, kur uz Rīgu atsūtīja ārstēties? Nē, turpat Krasniņas solos bija. Jo turpat bija, es ar vārdu pateicu, ka es negribu slimnīciet pateicu. Tad, kad pa mani smagi jaunā pie Telītis sāģis pie Ostravas, otru reizi 16. martā, un no tās dienas to liegu nādienu modinām, kad es, tad man smagi jaunā te bija, kad es 4 šodas kaupa bija šauta, roka savu šauta, miškiem mēs teicinājumam. Man būtu pastāstīt kaut ko par to 16. marta kauju? Jā, un pēc kāju mēs palikam tikai 4. Palikam grupas komandieris, tad ir rotu, 10. rotu komandieris, jo otrs tagad jums izlēdu rusi, par Volku pastāstīšu. Tad mēs atsūtījām mani uz Boldarāju, bez virsnieku vietnieku skolu Boldarājā, un saformēja vietu atgriežu grupu, Cekulverā. Un ar Cekulis mums aizsūtījis Volkavā. Volkavā, kad bija tā kapteiņš, tas Laumanis bija tā lielā kauja. Tad mums, kā sakot, Loka Lielgabaja mums Latvijas Lielgabaja 43. pulka bija. Stobri bija sarkani, dienu un nakti. Tad jūs tur artlērijā bijat, ja? Jā, tad es beidzu Volkavā artlērijas to izstrādot un Cekulā saformēju. Un tad es aizsūtīju Lielgabaja komandieris. Un seržanta pakāpjumu piešķīra, un tad citam Lūksun, kur šodien mēs te mūt atzirdēja latvieši padodēties. Jā, Lūksun vārdus dzirdēja šodien mēs par Lamanu. Ko jūs teicāt, tur Lamana rotē piedalījus? Nē, Lamana batalīdā uzbruka Volkovā. Man kaut kur šeimā bija tā Lamana, es neceru jāmeklēm, jo Lamanu batalīnsā es biju atlērījis atsevišķā pulkā, bija divizijums, mums skatījām divizija, bet divizijums. Un tam mēs viņam palīdzējām atlērīju. Apšrāvām, bet Lamanīts atkāpa, kaut kas 30 km atkāpa, bet tomēr sīkts ir labiešu, man redz, kas ir tas ir. Varbūt ir lietas. Jā, varbūt. Izlēdzēt, bet vairākas. Tas ir 43. gadā, ja? Jūs esat virsleitnants jau, ja? Jā.
tagad pēdējā dienas pakāpē virsliktas kundzumā darbu pieremtas. Es paskatās jums tālāk patrāpēs. Es jums. Un tas jūs tēvs, jā? Tas mums tēvs, jā. Varbūt tēvam ar sanāca kaut kur brīvības cīņās piedalīties? Jā, viņš ar Latvijas. Vairs pēc šodien kaulies, jā? Jā. Un kā vārds tēvam? Pēter. Tēvs bijis strēlniekos arī vai brīvības cīņās? Viņš bija, bet es būtu pateikt. Lapies laikā viņš Latgales frontē, kur viņš bija cīnījies, jā. Šis vēl no Kronstetes atlēvies bombu lielu, kā istabas lielumā, izkalāt caurumu un no bunkara visi rītā piecelējuši mazgāties, kam ir līdz bunkara, jau ledus piezās te krūtē. Un zinu, man arī šo tā vajadzēju. Nebija tagad, lai es ielīju stūpēju, stēju, bet vakar nebija pielīdzu, tās draugas. Nu, čāties. Nu, labi, tie labi. Nu, jēs, nu, tas. Bet pastāstiet vēl, kā mēs tur pa okolu gāju. A, jūs ieslēdz? Es ieslēdz, jā. Es neņemu galvā viņu, lai viņš tur griežās. Tad mēs aizbraucam no Cekulas ar Atlerī. Aizbraucam, mums bija četri lielgabali. Tie lauki lielgabali un divi. Talšavai, cik viņi Talšava mīdzēja sautāsas. Tagad Kalibrīši neceros, kā viņi, kas viņus atcerās mēs. Es biju kā lielgabalu komandieris, tad... Ot, un izstaigā dziedām tās dziesmas, viss degunāri par Volkovu. Nu, tad no Volkovas atkāpāmies mēs un atlēdīja mūsu sasita palika. Tikai divi tievi smagie mīzeri palika. Nu, pavēlē bieka uzsprisināt. Un toreiz jau nebija jau tehnika zirgiem, tas nelgabas, bet četri zirgi bija priekšā, kad tos nelgabas. Lieliem bija seši. Ot, un viens iekrita tiltiņā. Nu, pavēlē bija no pulka. Pulkomadījus bija lobe. Ot, uzsprisināt. Un speciāli tādi bija. Ranāts, nu, uzsprisinām, tas kā viņš maks. Nu, mēs palikām bez, kā saka, kainiekos. Ierbaš nav uzmēlgabalu, nav vairs, jā. Tad pārkomandēja mūsu uz kainiekiem. Man iedarīja 43. pulka. Ot, pie virsnieku vietnieks Putkus, Žanis. Jā, pie Žanis. Jā. Pie Žanis Butkus, viņš nebija virsnieks, viņš virsnieku vietnieks bija. Es biju toreiz, man jau bija pakāpē virsnežums. Un kā pirmā vada komandieris un kā rodas komandiera vietnieks. Pie Žanis Butkus. Nu, Žanis tā nelielā auguma bija labs puisis sadzīvojums. Viņš tagad ir Aļaskā. Mēs sadzīvājām ar viņu. Paris jau, nu, redzu švakar, švakas puisis. Viņš bišķi vecāks par mani bija. Nu, tā mēs atkāpāmies līdz Ostrovē. Nu, bija tādas dienas, ka aizēja tukšvēdē pastaigāt. Pavēlē bija tā, ka laupīt nedrīkst, neko darīt, ne sādus dedzināt, neko. Mums pavēlē nedrīkst, un to nedarījām visu latviešu. Nedrīkst ir to darīt. Un kā atkāpšanās bija tā, ar cīņām atkāpāties vai tam ir? Ar cīņām, jā. Ot, dienā kaujas, par nakti atkāpjamies. Salas bija tāds, ka uznāca putenis 700 km, kas atkāpjamies 30 dienās. 700 km tam mums iznāca. Bija tā, ka sniegā gulējam, bija sedzējos. Kad es pēkdēļ atkāpjās, mēs paliekam, manas vārds paliek. Ot, bija grupa, kā viņi nosaukt. Apmēram bija 30. Ierakamīt sniegā rītā. Nopakmējuši klais laukas. Es pieceļos. Grupa kaujai uz mājām. Nevar atrast sniegā guļu visi.
Un tad baš liekas apseguši, tu saprotiet. Un vēl pa guļam mierīgi sniegā. Un nekādas vainas. Un ne salts, ne pats, neko mums latvieši nepadarīja. Jo latvieši bija stipri vīri. Un tad atkāpējums līdz Ostravai. Un tad uzņēmām kaujas pie Telītes sāgas. Telītes sāgas ielēja. Un 16. martā tas bija jā. No tās dienas mums to degunāt dienu nodibinās 16. martā. No manas rotas palika. Un Žanis Būtkas izsauca viņu uz štābu. Un es kā vietnieks, es tur rotu komandēju. Jā. Un kā vienai rotai mums, nu cik tad tur palika, zini, izdalītas rotas bija veselo divizija Krievu virsū būda tanki. Grūda pretī jūrniekus vācieši. Ja tu atcietis kažūks tādies, ir Krievi mūs pats gribēja, kā mēs cīnāmies, nes viņi latvieši atsūtīt, nezinu, kas mēs tie latvieši galv galā. Befeja, viņi saka, pavēliet uzbrukam, es saku, man nu, pulka nav pavēlis. Tāpēc nepakļāvēt. Viņi ir četri tanki, zini, jūrnieki, sasita, kā samala, kā nabagas viņi saka. Jācīnās mums. Un rotas palika tikai četri. Kaprāls Ozoliņš bija, zinies, man bija Zaits Ladislavs, ot, un liepājnieks bija Pūdels, un viens ierinnieks karējais palika mēs četri. Nu, ar rokas grādām metājām mēs, nu, cik ilgi var metēties, ka viņš dāļ skatot. 11. rota skatos jau tur plūkst, 9. rota jau plūkst, krievi, veselu stramu čupa, nesaka, tā skapa vai mājas apstumā. Vietu nošāk krieta, tas pāri atkal skrieta. Tur dzīva masanāca visu. Tas nespējams apšaukt visu. Rokas granātā metam. Tur bažā dzīva masanāca. Un tā ir mūsu samalā. Mēs ievilkamies bunkurā. Iegāja krieviņi, vaņkas. Pistolis pirmās aplasīja. Norāva telefonu stūriņi. Kamu punktā bija. Norāva telefonu vadu. Pistolis, parabellum, mums tādēļ pistolis vācu bija, a mēs aizbrauksim tāds pistolis, visi zin, ka jums vajag, ja aizbrauksim tāds finieris, bieda finieris, jā, iebās galvu, frīts, kad viņš ir daudz, liec, es saku, a mēs krievu rodas sapratu, es saku, viņi ir frīts, nu latuši, jā, a, nu latuši, tā iegāta droši iekšā, bet pistolis, mums saku, nav mums jau. Meklē, zinu, mūs neaiztika. Ladna. Atmet ar roku rāzgāju. Tur jau gāja strāvu. Bija tāda ielēja liela un liels mavot grāvis. Un zinu, man tātad tur bija tāds aplūks. Bija tā pļava visvēl. Nevis tagad kā tagad salas, bet ir tāds metrāks tas grāvis pirms. Nu, ko darīsim? Mēs sēdām smagi ievainos. Galva man savu šauta, broka savu šauta bija. Nu, sēdām, ko darīsim? Nākajā vakars. Es sarunājām, nu, ko, zēni, mēģināsim kaut ko darīt. Sasietas pudeļiem tas, nu, laiks izrauc, tam sanitāram, zinu, man sašautas, tam kaprālam pudeļiem, tam jau škemlis te katlā bija mazākas bija. Jā, nu, es saku, pienāca vakars jau, es saku, mēģināsim rāpoties atpakaļ pie savējiem. Nu, tagad satums un nakts. Iecelamies un tā bunkonam izvācamies, nu iesim. A krievi, tā patronu kastes nes un šie vēl ejam. A man, kā rodas, ka man bija tāds baterija zaļa. I balti, sarkana bija tāds, varēja tāds baterijas izmanīt. Tagad mēs ejam. Tie krievi šovi taki, mēs vajī, saka. Toreiz formā mums bija, a tūkstēvīs neredz, jā. A tie tik šivere, tur nespārdzis vietu, kur tur šotu biegājām pie tā grāve. Nu, ko jākāp, grāve iekšā, lai tas nav par, līdz pusē pārgājām to. Ja pārgājām kilometri divi, a otrā līnija bija noturējuši mūsu, jā, latvieši otrā līnija. Pirmā līnija mums bija parāvuši, otrā līnija noturējuši, jā. Tagad es signalizēju ar to bateriju, neviens neatmet, neviens to. Viss, nu, izdaudzīt tā, kā viņi bija to otrā līnijā notriežu, es nezinu, piegājām pie tāds sarga, pie tāds mājas.
Prošos vaidot, kā mums istabā mēram tāda liela, nu kā krievu sāka bija. Vaid cilvēki, es dzirdu, ka latviski runā, piegāja, skatūs, pilna tā māja dievana, apkārt, kādas rindas trīkst pieguldīts, un katram palīdzīt, nespēja palīdzēt tiem cilvēkiem, tie sanitāri nekas ir māsinis. Nu, ko darīs, mēs pagādījām uzdaudz rīts, piebrauc viena mašīna. Ot, sanitārā mašīna, a mani rodas nauda, somiņa, un kā virsnieks somiņas man bija. Nauda visu rodas, es neceros, tad bija Červonce bija, Vārca Markas bija. Ot, piebrauc, ir zīmoks man rodas līdzi. Pie manis bija Žaņas Butus, tas palika kaut kur štabā, es nezinu, kur viņš aizgāja vēlāk. No tās reizes es neesmu viņu sakīts, jā. Piebrauc mašīna. Es tad, nu, ko darīt, es, nu, varēšu, visi ir rindā, visi ir ievainojot, es piegāju šoferam, es to cerzīmes, man zīmāk līdz, es vispār pat paņem šitos drāmšanās. Nu, tāpat es tik kapīnā, tas Lodzoliņš, tā caicis palika, zinies, kas bija caicis palika, tas nevarēja paiet ievainot, viņš saka, es labāk palikšu. Un viņi, pēc kādreiz viņu satiku. Vienīgo, ko es satiku, tā no saviem kāpēc biedriem viņi krituši, vai kur viņi palikuši nesatīts. Vienīgi caidu Lodis vēl satiku. Viņš ir tur no Viļāņiem kaut kur Latvijas. Jā. Nu, tad es tā mašīnā mums aizvērtu uz krieviski dzirēvina Maļinovka. Jā. Liela tāda sāča bija un lazarete bija un ievēda mani un es vēl noturējos, kā ievēda mani tā. Man vajag sakot, tā man pārlēja asini. Trešā dienā es pamodos, skatos rokā, tāda šūtena mundulis. Es to skatos, pamodos. Trešā dienā stāvu māsiņas baltiem pelotiem. Man jau vācija prie haizdi, kā tiem sauc. Es domāju, kā viņš prasa, kā tas sauc. Tā paskatījies atkal aizmērķis, es neatbildu neko, bet kā sundas atkal tad pamodos. Tomēr dzīve bija labā par viņu. Mēs no Maļinovkā tur slimnīcā, kādi mēneši, trīs nogulēja. To, kad caurā galvu sašūti visu. Redzēja, kā krievi lieldienas svini. Es jau nekā kur tuvumā, bet Latvijas robežs, ja? Maļinovka, jā, detāli, jā, pie austrādi, nu, nostra uz šito puskapu, es tā nevaru pateikt, viņi būtu viņi tagad. Nu, piču nielē, vēl paglāzēt, izsēt, nīkstāka mēle būtu skrūpīt, cik es tā tiku. Pie austrādi, nu, toreiz, nostra uz no Maļinovkas, tas saks, lieldienas kriem noskatījāmies, un mēs bijām tikai divi latvieši. Man bija no daktariem aizliegts staigā, bet es domāju, es jau varu iet ar roku man pakarināt. Paņēm draugu, zinu, a tā nauda man, kas bija rotas nauda, es domāju, nu, es to naudu liku. Saprotiet, taša pilna, reku, skatīju mums nauda. Krievu taša bija. Es saku, puišiem, ņemiet tur nauda, izdarīt, saka. Un zinu, vācieši tad gulēja, tie nedzera. Bija latviešu un lēši bija. Kaut kas bija, es neatceros, kādi sieši, es saku, ņemiet, un tie to nav nopērto šnabiem, vācieši nedara. Jā, šnabiem, nu, brīdēm, bet ne, saku, pēc, ja tu šnabi precē. Nu, kur es likšu to nav, tad es nav mana nauda. A kur es esmu sūtījuši mājām, es nedrīkst padarīt. Jo es cilvēks, es pasaku, taisnīgs esmu. Jo tā ir karavīra nauda, kritušos ir nauda. Un, nu, tad es paņēmu draugu, vienu latvietis. Nu, pat Orzoniņš bija, vēl viens bija latviešu, mēs esam paskatījies, kā tā krievi, tā lielvienas ir. Aizgājām, paskatījāmies. A, man nebija atdaudz, es nedrīkst jau no gultas kāpt ārā. Ārsts jau teica, ka nedrīkst jau. Bet es domāju, ka ārsts aizgāja, mašiņa paprasa ir tāpēc. Aizgājās kā kur būtu tas. Varēja jau pastaigāt. Bija kāds kaliņš. Aizgājām uz tagad, skatāmies, krievi, kromkas, spēlē,
nu, kas dansoja, reikšu, a mēs arī skrievu valodis saprota, labi. A, vi latvišē, da, idīsīs, da, pieļa glāzi, nu, glāzi, samagontus, peit, da, saka, ne, nevar dzert, vienas pieļa, pieļas, boda pēc, tā, laipni krievi, nevarēja teikt, da, šā, vai tā, mums skrievu, diezgan labi. Liels bars, ka gabal, da, 30 vietu vietas, spēlē pa priekšu un dziedzi, nu, tā sāča lielga, gandrīz kā ogre. Man vienokru nav kartais, man jāskatās. Neslēm paskatījies, ar. Skatos, galā jau kaujaks. Jā, ja, bet vēl, jā, ja, atmaju duņku. Dvaju duņku, saka, tas var, tad skatāmies, mēs ejam tā blaku, skatāmies, jā. Skatāmies jau pēc brīža bučojās atkal, jā. Ietienā māja izcēlas, tad spēlē te pārēk uz otru māju. Es šeit, o, to es redzēju, ka viņš uzgrieviņa tad, jā. Beta vilda kā, ne, tā kā nebetās. Izkaujās, pieceļās, sabučojās, nobadgrējās, tos plakās atkal dzertāvā, jā. Nu, tad es no tās slimnīcas, ar var sakot, gandrīz es izbuku. Un ne, tagad mēs ejam par to sāču, es tā skatūs, ka tas dakteris neredzētu. No. Tā dārts bija trīs stūrītes, par to kāršu ir tikai reizes galvenās dakteris. Skatās, tu staigā uz manis. Es neko redzu, tūrin gultā. Gultā un pilika māsiņa klāt. Pilika māsiņa, kāda gultas lādāvājas tādā. Kur tu nesīsi? Nu tad, es saku, izrakstiet man no slimnīcas. Es saku, var staigāt, es gribu atpakaļ uz savu rotu. Nu, dakteris, nē, pāris dienas paturē, tur šprices sašpancē, nu viss. Nu, es saku, es, ja jūs nelādīsiet, es aiziet brīvsūdīt no slimnīcas. Man, es saku, es savā rotā, savā rotu dzīvo tikpat labi kā tā slimnīca. Bet barot labi barot par to, man es nu pāris bija. Nu, ka mani izrakstīja, vot, no tās slimnīcas, un aizsūtīja, a jau fronte bija pie Opočkas. Štabni bija Pudevera, Pudevera sāģa pie Opočkas ezera. Nu, tiks aizbārtu uz štabu, vāj, paskatījies Batrenes komandieris, stīpnieks bija, un Opodis lobi, un tu, ko dzīvs, kā redziet, mēs jau tiem norakstījām, viņš saka. Ja vienīgi, ka bez vēstu pazudušās, ja. Tā tur bija, ne, ne jau es viens, bet daudz bija. Bet es redzu, ka es esmu dzīves. Vai, es teiktu, nu tad tev atvaļinājumu braukt uz Rīgu. Nu, tā es dabūju atvaļinājumu, atbraukt uz mājām. Tevs ar māti ar skatās, nu, vienīgi, nu, skalīts, nu, vienkārši acins noklūts, viss, kas. Dodzīvojas mājās, ja. Nā, tas nebaidies, viņš savu cilvēku. Kāds par Rīgu ar padzīvojot, atvienējām laiku? Jā, padzīvo par Rīgu, mūsu štabs bija Annas ilā, divi bija štabs bija. Nu, tagad es beidzās ar atvienējums, aizbraucu uz štabu pieteikšu, ja un braucu atpakaļ uz fronti uz Opočku. Un es domāju, braukdams iebraukšu mājās. Meitenes tur gaida, tēvs ar māti, dēlas prausas fronti. Trīs dienas es Brīkšolē biju. Tagad es braucu atpakaļ uz abruņās mašīnu pistoli, pazabēlu pistoli, man līdzi viss, kā viss tēms, viss seržanta pakārta, un es man bija virseržanta pakārta bija. Nu, daudz redzeknes otrā stacijā, zondēm ar bleķiem, iekšu pārnu. Un lopšaini no atruņiem, jā, ir trīs dienas nokavējās, šokā iekšu. Neko darīt. Ievērti redzekni stacijā pie komandanta, nu, redzierotus, es saku, nē, man ir zolboka ierakstīts, es nedrīkst nolikt, nevienam, man ir zolboka ierakstīts. Un dūrēt, tam rakstu, ka jūt noņemiet arī, šo, es braucu uz fronti, man jābrauc uz fronti, es jau būtu aizbrauc. Tagad viņas tam balda piespiež kaut kādu pogu, es paskatot, es varētu, atnāk latvieši trīs SD vīri, nu, te viņas, jā.
Nu, viņi saka, nu, iesim, mēs noskatīsim tavu Lietuvu pilsētas komandantu. Jā, nevis aptētā gāja, bet nu, visu draudzīt gāja. Nu, nāc līdz iesam, runājam, jā, visu, kā frontē iet, visu, un tā, un es skatos. Iegājām uz Rezeknes stācijā, vai tās pilsētas skatos vienā pusē paslīdz otrā cietumā. Es tagad redzu, ka jūs mani vediet, es saku. Nu, viņi saka, mums tāds ir. Tāds darbs ir, nu, tā ir puša, nav vajadzīgi, viņa dienas tā ir skaidrs, jā. Ievedama cietumā, nu, tad jau man atbrūdāja. Rezeknes cietumā nosēdēja divas nedēļas, jā. Nu, varot labi, varot, nu, es nezinu, kā pārējā, bet es biju pāris, to mums nav. Nu, māja vēl bija šis tas paņemts pušiem padalīt. Pēc divam nedēļām izsauc. Jums jābrauk uz Rīgu. Nu, labi, es saku, jābrauc. Apkietināts esmu, jābrauc uz Rīgas. Tas ir likums, ko prasa, to esmu pildis, jā. Tagad nostāda visas apēram, kaut kas ir 100 cilvēki, ja vairāk bija. Tagad jūs sedrans esat, jā, vissedrans, jā. Jums jākomandē būs jābūt ar visi dezertieri. Visi. Es saku, es nekā es aizgāju nelabā, kur es stājies, es aizgāju ārstēmās stājies, es jums saku, es esmu aptietināts. Man nav tiesības, ka man ir jāaptietināt. Atdosiet apruņojumu, tad es šito nebūtu, tad es komandēšu. Šito grupu, kas ir vajag vadot, kā viņi nosāktu puišus. Jā, pieprasīju, atdeva. Viss apronējuši patronus, ar visiem patroniem atdevu. Ja tie puišiem tās labi šautenis atdevu, no tad es nokomandēju. Uz vilcienu aizgājām, aizbraucām, un tas bija Jāņu naktī kā reize. Rezeknes otrā stācijā uz peronus vilcienu stāv. Redzam ugunskuri, jā, priecājas, iet līgo, diezpēcā mēs sēžam. Tā jā, vagonos, nu ceļa vagonos savu pielikti, vot, pastāstīšu tā lietu izslēdīt. Tā guļ, tā jā, vagonā skrie viens ar vagonu, kas grib nogrukšties, kas grib nogrukšties? Es tā skatos, es esmu vecākais man jau nozīmēts. Bija varbūt kāds virsnieks, bet viņi neatcinās, bet es kā virsnieks, kas grib nogrukšties, es tā skatos. Piecelos, tu negribi, es saku, kas ir par lietu, piecelos, skatos, tad būdi necels, tad ir tā liela. Un divi meitenes iet uz darbu no rīta agri, ot, rīta maiņā kāds, viena aiziet stēp uz atkasa, tur viena tā būdi nejauda, un stāv rindā kāda 5 vai 6. Es tā piegājuši, es biju skatās, es saku, latviešu puikas, vai jums nav kauna. Es saku, tur neizsaka, ne, man bet druspē. Bīdēs paliek vīdu, es saku, tur viņas vagoni. Ne, kad stīvēja, tad atpakaļ, un tā mētina izgāja, es saku, mētina, tu esi latvieta, vai tev nav kauna šī tādēļ. Ne, viņa saka, karavīļiņi vajag. Un tās, viski tās, un mēs rītā kaut kas tam pūstiem laika. Izbraucam, es tā redzu, ka es vēl tās stācijas, bet tagad var ieslēgtās ir tālāk. Nu, tā mūs aizsūtīja uz Rīgu, iebraucam Rīgā, Lubanskā iela, tagad viņa ir slēgta, tā iela. Nu, tur ir ešalona, nevedam uz stācijā, es tā paskatījos, es gājuši reizkā priekšā Rīgas centralcietums. Tagad mūs pavēli izkāpt ārā. Izkāpam ārā, es redzu, tagad ir puiši neievas viens, bet visi skatāmies, jā, centrā cietams. Mēs saku, zini, ko zēni, jūs redziet, kas ir priekšā, jā, jūs tur, cik ir patronu, visas izšaujiet, jā, un tu zini, tā Rīga blīšā, es šau tās patronas, bet es cik vējā, sirds. Sēdējuši ar mašinu pistoliem, mēs vēlām lāc mašinu pistoli, bija nometam tos ieročus, turpat uz ielas.
Ot, tagad iesim uz ciet, iesim nākot, kur palikt. Ies karot nošaustēm. Gribas vēl dzīvot, jā. Nu, tad mums iebāzē trešā korpusa, ka brauc no šeienes nogas, pirmais korpuss un otrā stāvā. Nu, tad redzējām jau, pie Carnikovas bija fronte. Ot, tad mums aizvedi piebrāca kuģis Korn. Kā kā rotas vārds Korn, es atceros, grauts vārds kuģis. Nu, tad mums aizsauļojāmies uz eksportostu, aizgājām sablējumus iekšā, ot tā kā siļķis, ko teikt. Ja tev vajadzēs sevi spēc, tad tu dari paspiesti. Un tie pārējie, kas brāk uzklāja kuģa, a mūsu tiltnē iegrūt iekšā saspūdē, nu, cik tu varēja pārts iekšā. Noslīk uz slapju, noģība daži. Naukšas metā klāja, kuram mums tā trāpa kādā biskvītā, ja tas jāpēta, tā to, kas nevarēja pacelt. Es izturēju. Un tagad naktī izbrauks studijas priekšā Krievu zimonītas. Atlikt, netiekam. Vēl vienu sutkas noterēmums. Noterēmums to uz to otru naktī izbrauc, tomēr, kā viņi tur Krievu zimonītas tur darīja, nezinu, izbraucam jau naktī un izbraucam ar Kolkas ragu un pie Ventspils jau augsta gaisma. Ot, tā pirms Ventspils mums izlaida uz kuģa klaja, tad jā, pa vienam un iedev tāds siltu ūdeni iedzēt, ūdeni, buļons vai kāds, mums bija kaut kas garš iekšā. Ot, mums laida un viens jūrnieks ar garauku no piemiņas. Viņi saka, es jūrā nobraucis esmu, tai mani Ventspils, mani dzimtene. Tas, par ko klāja pāri blakšūdeni iekšā, apskatvērtājs. Jēni ir uzreiz uz sargi, uzreiz nepamaņa pēc brītina, atrast jau, kad jums vēl aizpērtājs, uzreiz ar automaķinu par kūdeni šau, vai viņš dzīves vai nedzīves, to šiem nevar pateikt. Nu, tad mums iedēja uz siltu ūdeni, atkal salādi iekšā, kaut kā brīvāk palādi uz klāja, mums viss iebraucam Dancigā. Mēs Dancigas sostā atur kuģi, galas uz augšu, pats tiesis, nu, nebija, Lotes vai Dekšā nebija, kur vairs iebraukt, jā. Sambulmantas, jā? Jā, sambulmantas, kuģi pilni, nu, pilnīgi tavos, nu, kuģi šupam stāvē. Nu, tad piegrūtu mums vilciens Dancigā Mackavu. Dancigā, mums tad Dancigā Mackavu lāgerā aiziet, lāgerā. Tad pie vilciens bija, tad vilcieni tad jau par kāds metru 20-30 stāvies Dancigā. Mēs rindā gājām visam uz to vilcienu. Tad mums aiziet uz Dancigā Mackavu lāgerā. Nu, piši nielējām. Dancigā? To Dancigas tad atvaršiem mums. Aizsūtīju uz Pobiju, Toronu pilsētā. Toronu mēs ar Toronu kāmu polisā, Toronu. Tur bija Latviešu nometna, tad jau fronte jau es neceru, kur bija tad jau fronte, kā kur bija Mores, kur tie jau sidās Latvijā, jā, puiši. Un šitas, mēs vēlāk astrādīju. Tad aizsūtījām, nu, teltinieks viss kas, un tad pienāca virsnieki, viņi saka, izlasīt, un viņam jau kaut kādas izziņas bija. Mani paņēma tādu Mikuļšku, Šneideru, Abotiņu, jā, Lovendiņu. Viņi saka, jūs labāk ir cilvēku, aizsūtīja mūtas Karaskurus, Debrica, pie Vācijas, 40 km no Vācijas. Tad jūs it kā pie divīzi ieskaitīja, ja, un aizved uz to Dancigu? Vai kā, vai kā darba dienas tā jūs skatījāties? Nē, kā? Nu, ka jūs aizsūtījus to Dancigu, jā? Ja? No cietuma es arī. Nu jā, no cietuma, bet kādā nolokā jūs sūtījus to? Nu, ā, es nepateicu, kā man nolokā, es trīs dienas brīžolīt. Nē, bet ko jūs sūtījāt? Dienēt tur vai strādāt? Uz kuriem? Uz to Dancigu. Dancigu mūs aizved uz Rīgas centrālu cietumu. Jā, jā. Nu, aizved uz Dancigu,
Un tad no Dancekas mūs aizsūtīja mūs uz nometni, un no nometnes mūs aizvedīja uz Toronto. Jūs bijat arestētie, ja? Nē, tad jau mūs palaida brīvi. Pastāstīšu pirms tā brīvi, kad kara tribunāls tiesā tagad izsauc mani. Mums bija tūks Griķis no Rīdzinieks bija. Griķis, nezinu, vai šodien dzīves es aizmirās, bet atbildes es neatdabūs. Viņš ienāk par tevi nav visi, par tevi zin, kas ir. Nu, es varu droši, man atkajam nav visi. Ar jau man ir, kā es teicu, iebraukt Topočkā, kur deverā štabā, man jau bezvēsts, dokumenti nav nekā. Un tagad kara tribunāls tiesās, man visi stāv viens kapteiņš un divi kaut kādi seržantiņiem. Nu, Vārsvalodā, es toreiz Vārsvalodā, daudz mēs pārbaudījām. Ne, tagad es aizmirsīju, bet toreiz daudz mēs pārbaudījām. Es ar, man vajag tūku, nu, tas pat kritīs. Tūka, jā. Kāpēc apcietinās, es saku, jūs esi paši ziņē. Un es man prasētu, jūs esi ziņē, jums ir dokumentus. Tieta čilā, a dokumenta nav. Nu, kāpēc apcietinās, es nešķiet, es nezinu. Es saku, es karvoju fronte, braukt uz fronte, man jāatruļiem vārmīnieki. Tā, zinu, viņi tur mina, negās atvainojās, kara tribunāls atvainojās. Vot, un pateicu tevi, es atdos visus dokumentus, ko Urlapšēni, visu tos kantīni mūsu, kantīnā bija tur to mirstītis, un neko man visu atdos kantīni tev. Vot, trī mēneši apmēram, nu labi, atdevu, nu viss, tā man atbrīmāja. Jo es zinu, ka man dokumenti, neķiet patiesi, bet tev nav dokumenti. A kurām vietām bija, dažiem bija nav visos, visu vietu cilvēku, latvieši, nežanot. Jo Jekevums toreiz bija Latvijas, toreiz virspavēlnieks. Vot, un tas nežanot. Rīgā jau toreiz, ka būtu kāds atjars, reiz nāks uz viņa, kad dezertiena. Nu, es tik tālu biju saprauties. Aizturtie mūs tad no turnas izlasīja. Aizskatījuši depresus, tā karaskola. Aizgājām karaskola bija tad 40 km no bērnes tāds kalns liels bija. Un apakšā, kur augšā bija mācījās tie augstākās pakāpes virsnieki. Un, nu, mēs tad zemākās tur. Rumāni, Itālija bija visu kvitāļu, ja no makaronu mēs viņu skaitinām. Tas šķībja būtu pēc dēļā. Tagad piezvana, vot, stāties visiem, Hitlers atbrauc. Ne Hitler, bet tautas skolu inspektors teica. Nu, nostājām rindā, pusdienas nav, nostājāmies visi kadeti, nu, ja karavīrmes, nostājām rindā. Iziet, nav, atlikt, aizgājām uz virtuvu, jāiet kalnā, tā virtuva bija. Atkal stāties rindā, nostājām atkal nav. Beigās otrreiz atkal uz virtuvu, aizzemes virtuvu. Aizgājām, vēdami uz šķīvus, barot labi varam, par kuru mēs nav paēmuši bijām. Iebrautas tautskola inspektors, es tā skatos, Hitlers sāk materializēt. Tagad iet tā, cik arī tam apakšlīgi sacētā, tas šis puišēls. Viens rīznieks, viņa melna bārdiņa bija, kādreiz mēs pie galda sēdam, pavirlē, mēs sēdam, iegā pirms virtuvē, pārbaudījām, kāds ēdienis ir, var labi barot, barot labi barot, kas ir tas, par ko es nevaru teikt. Iet ar mūsu galdu, ieskaties to pārdiņas, sēd un tas bārdiņa tur ir tas Latvijas, kāpēc tu bārdaudzē? Es teicu, kā tevi švihājas dzīvē, kā tevi sauc, es saka, nu, saka, latvieces, es no Rīgas, es biju Rīgā, Hitlers saka, es arī bijušu Rīgā, bet viņš nav bijušu Rīgā. Paskatījās, zinu, es atkatos puišu, es domāju, Rīlēt, savu macību redzēju. Nu, tad es beidzām karaskolu, tad man atsūtījos uz pēc skolas. Sadalis punktu, no sadalis punktu atsūtīja man uz Kurzemi. Iebraucis Liepājā, lidmašīna skrieva lidotā, cigāri, cigori lielējā. Iebraucam
ar Ābaltiņu Valentīnu. Viņš Ābaltiņš Valentīns ir Ogrē. Dzīvo tagad Valentīns, kas ar mani reizē kopā ar vajagu. Sen neesmu bijis pie viņa, jā. Viņš ir dzīvot, nezinu. Iebraucam mēs Liepājā, no Liepājas uz Ventspils, no Ventspils. Fronte jau bija pie Čukstas, viņam te, viņš ir no Čukstas. Un tagad aizbraucam uz Balgali, Kurzemē, uz Balgali. Nu, viņš saka, brauksim tur viņam radiesot Valentīnam. No. Apārējiem kadetikam mēs beidzam skolu. Mēs kaut kas 22-23, bet aizbraukt uz Daniju pārējiem. Mēs trīs atšķiramies. Tomēr man dzimtene paliek dzimtene. Kāda vēl man braukt uz tādam amerikojas? Es tomēr braukt. Priednieks, Valentīns un es. Mēs trīs atšķiramies ar kuģa karti no Štetinas. Kad tas bija, kurā gadā? 43. Pabeidzot karaskolu, ja? Jā, ka beidz karaskolu no karaskolas izlēdzu, bārni aizbraukt pret Daniju, un mēs atšķirmēs. Un cik jums ir tur bija mācīt? Ir bija 45. gadā, jā, bet tas. 45. gadā tas bija. Pavasaris bija agresi, zin, ka Liepā mēs iebraucam, tik smuka saulīte spīdēja, viss, kas... Tur varbūt ir rakstīts, kas neatceros. Šī rakstīja 43. bildes. 43. gads. Un kā kāda skolā stipri dresēja jūs tur? Nē, mums ir atveres mācības. Tikai? Jā, mums ir vairāk mācības, ierindas vācības nebija. Mums gājām ar rikreisiem, un šitādie patibusi rikreisi, taisījām mērījām tos laukus, viss ar logaritmi mums bija viss vairāk. Vārts meitenes mums jāatcerā pagrabo vīnam uzas tādas. Zin, vīri aizbrauc, nāc, ar vīni iedzēt, ar meitenes, jā. Lielas mucas sataisības, jā. Nu, tā es tiku. Iebraucamies no Ventspils, atbrauc Balgali. Un bēgļu gaitās, kā reiz tas Valentīns satika savu tevi un Marti. Nu, viņam radi tur kaut kādi bija, no pie drūkstas bija kaujas, un tad viņi pārcelušies un bēgļu gaitās uz to Valentīnu satika tevi un Marti. Un zināt, kāds prieks bija tad, tur tas saimnieks piedzirktams plāķenus lielus, jā, mums mikstos meitenes, mikstos pilnots mūs izguldinā. Nu, ko tad? Iedzēram, iedzēram uz pieteikties vienībā, mēs jau aizbraucam. Turēs fronte bija pie Remtes. Mēs aizbraucam uz Remtiem, jā, nu atbrauks, viss jā. Tagad rezervē, atlēris, un tagad pieņēm manis. Es neceros, lobi vairs nebija, es neceros, kāds vai kāds pulkots bija. O te uzdevums būs organizēt atlēris diviziju. Divizija ir diviziju, tad divizināja kaut kas trīs vai četri lielāk. Nu štabā, mēs esam guļu, kā saka, daug ko darīt, guļi gāt. Piešķir man virslaipnuri pakāpi. Un te būs divas zonas, un te būs jākā, man gaidītājs, tos lielgi būs ir nesagaidīt. Uzreiz piezona, tā man jau savs štabs, viss jābīt tikai štabā, es biju esu dzirdis, tagad štabs man. Un gaidīt tos lielgi būs, jā. Nu nesagaidīt tos lielgi būs, tagad piezona, kapsulācija, nolikt ieročus. Es saku, es tā domāju, zinēsim, es saku, pārnības man rakliski. Tas uz zirga mugura aizsev štābu, un atnēs rakstis, jā, tad mēs noliksim ieruši. Tā noliksim, kapteinis Pravdiņš, tad jau pat major bija paaugstinās mūsu. Pirmais batuļas komandieris tikai majora pakāpa, bet vietu pakāpa bija izkarvais tikai. Ot, un tas ne, nenoliek ieruši skatos, iet. Krievīni paiet, pusi, tas grīdos, brīdmašina šlido, šaupnis nedrīkst. Atnācam ieročus un sapulksināja tādā lielā mājā. Mums viss, nu tad škiroja tie krēviņi. Man bija karšu soma līdzi. Nu jābruņams, piegāja nurā, viss nors. Ir pro aizsūtījums
tas tāds nomēķi. Ziemuļos es nebija, Akmeņa Laukstēvēs, Medžergorskā, paciemojās druskajā, bet politiski nepiesēma lietu neko. Droši vien samaloju, ja man izziņas nebija, samaloju darīju tādas tikvaļā. Cik jau tad pat pabijā tur? Ko? Cik jau tur sabijā? Gads un 9 mēneši kaut kas bija. Nu tad atbraucas mājā, tevs ar māti, ieraudzīs, dēla jau negādi, tik priecīgi bija. Ieraudzīt, tagad es pastāstīšu jums vēl tādu joku. Tagad dabūju zināt, ka es jau braucu uz mājām. Cima padomis priekšredētājs jau cima padomis bija. Un gadiņieks viņš bija. Tagad aiziet kājām 25 km uz Līvāniem. Nu, rudzēt jau viņu uz lietu rudzēt. Aiziet kājām priekšā ar divam samagumu spudelēm. Tagad sagaida mani, es atbraucu ar vilcienu, a tāds, kur lēs Dominieks, tāds kādējais tur pats pēc tā Līvānās bija. Iegājām tam vienu puneli izzērāmies, nu, ko es atbraucu lāģeru, un tik es varu glāzīt, izdēcis, nolūdzīšu, tad izzērāmies, jā. Un kājām atnācām 12 km, bija tādi upinieki, pie upinieka šūnē, naks jau būtu aspēja, atcerdāmies izdzērām modru. Tā pavagulgas pudeļa, jā. Ciem padomuši priekšsēdājās man sagaidīja, nu lāģera. Nu, radinieks viņš, nu, savus cilvēks, nekā saka. Tagad jau gaismina, jau augsto, tagad mēs jau tādu piļupsolu bija. Viņš jau zina, ir solu. Tagad viņš saka, zina, kāds ir, es zinu, ka tur ausi, ieši, bet tur ir ausi. Iegām tur meitenes, ierūļuši, vāj, tur dzīves, jā. Jā, tāds ir brīnās, ka es kādu no gaisa nokrits esmu, jā. Iegām to alim, nu, cik es teicu, nīdzēt, tad rucinēt, tā glāzē, es taču nevar, nolūks nedrīkst. Tagad jau iedēram, mēs pasēdējām jau saulīt uzlēca, visu tur paprapām, iesim vēl kāds kilometrs līdz tādā ciemu padomēs. Iegām ciemu padomē, iekšā viņš saka, o, tā man vīts, naktī mani strādā, es to skatos, smuka meitenē, es jā, sekretāri, jā, skatos, jā. Nekas, viņš jau okās. Tā iepazinos mammu, pišo mammu. Jā, Anniņa. Jā, es tā skatos. Skatos. Aizgāju, aizvedi manas mājām. Tas ir priekšredētājs. Tevs ar māc, cik priecīgs. Mums rikšotājs bija augstiņš, ērļas, tīvesiņš bija mums. Sugazdērgi bija man. Tā stūvina uz bodi pēc šņavu. Pakar dēlu sagādījis, es jums priecīgi. Bija tēvs ar māti, jā. Nu tā es dzīvo. Tad jau sāka bombardēt. Tāds mužnieks, kapteins mužnieks, nu čekas bija. Sāka pratināt, kā ir viss, kā tu darīji, kā tu zini. Sāka jau bārstu. Viss sauca mani vairākas reizes. Čeku tev jāpieņem. Tāds parakstīt, jā, ka tev... Tu zinās mums, ka tu par zinu, es saku, ne, es savu stautis namadējies. Ne, es neparakstīšu, ja tu tādu parakstu, tu zinās par tādu un tādu cilvēku, tādu, ko viņi dara, zinu. Nu, kā zinotās, es saku, ne, es to nedarīšu. Vienā jaukā vienā atbrauc apcietina mani. Aizvedi projām. Nu, aizvedi, a tevs mums tās. Mēs domājās, priekos tāds majors Šaiko bija milicijas priekšnieks. Manas sievas tante bija, kaut kā viņa draugs, tā stūlīt pie tā majora. Otrā dienā klāt ar augus muciņus uzsūkas, tie milicijas sagrēm. Skatās, manis tēvs ar drošku, jau lidē drošku, stāv pie durvju un izvēl. Tā vairs neiztika, es pateicu, es savu stautas podēvējus nebūšu, nekad es cīmājums nebūšu. Kāds es esmu, tāds esmu būs. Nu, tik tālu es jums izstāstīju. Jūs nemstāstāt, par ko jums tos krustus iedeva? Krustus man iedeva pirmo man dzeles pakāpus, otru skuri iedeva pie šitās pulkovas kaujām.
Un otra man ietēja pie Ostravas, kur es 16. martā. Ne tikai tie krusti, man bija trieciņa nozīmes divas, tumciņas nozīmes bija, un divieva nozīmes, jo, man, jo šodien man tos medaļa nav. Mm-hmm. Jo mēs toreiz, kad kapitulējām, mēs ienācām vienā mājienā, tās večuks bija, saka, četajotās zīmes, iedevu automatu, toreiz ieliet, cik gribēja bija toreiz. O tur es nesaidrotu, es nezinu tā veču, ka vairs nekas. Jo man bija divi tūkšķinas nozīmes, divi trešķinas nozīmes, divi eva nozīmes, divi čelskus. O tur ir rakstīts tas. Arhīvi meklēt kaut ko? Ko? Arhīvi tas meklēt kaut ko? Jā, tas ir arhīva izvinams viss. Mm-hmm. Tas ir arhīva. Arhīva izvinams tas viss. Ir, jo arhīvā un brālēns Pumanis, kas ir tagad, ko te jums interesē, viņš ir vēstur, viņš ir šitās grāmatas, viņš sastādījis. Nu, prudē tevis arī, šitā ir, viņš ir par skolu gājot, arī stādu, tagad viņš par šito rudē pagastu stādu. Un pie viņa mm-hmm. arhīvā viņš visu laiku, tad viņš ir tis jau pie ģumenes tiem maisiem, tis šklāt. Mm-hmm. Viņš brālēns Pumanis ir. Mums ir roka. Arhīvā, šitās viss, kas ir mani dokumenti, tas ir viss arhīvā. Arhīvā ir viss, kas. Kas jums pasniedz tos zelskrustus? Ko? Pulka komandieris pasniedz? Zelskrustus. A, vot neatceros. Pirmo man pasniedz, man liekas, Braudiņš pasniedz. Tas bija tieši pie Pulkovs, tur konkrēta cīņa, vai vispār par kādu vairākam cīņām? Vispār cīņu ņēmu un par dienas laiku. Es nezinu tos, jums es nevaru paskatīt. Mm-hmm. A otru celskrustu es saņēmu par kaujām 16. martā. Un es to otru, pirmā celskrustu saņēmu, ka atbraucu no Vācijas. Man viņš bija pieskirts, bet man nebija viņš. Kad es atbraucu mm-hmm. uz kursiem, tad man tik pieskira. Iedivot to. Štabā es nezinu, tu darbnieka, kad viņi tur bija pieskirti. Neceros. Ot kā trauci izstāstu jums savu dzīvi. Ko, pa Praudiņu kaut kā var pastāstīt, kā viņš bija? Par ko? Pa Praudiņu, kā bija, viņš bija kā komandieris. Praudiņš. A, jums pazīstams? Nē, nu es tikai... Nē, Praudiņš, es pastāstīju, Praudiņš. Viņš bija stingrs kapteiņu, bija tas skaidrs. Bet dzērās gan bija lietas. Izslēdziet. Nā, lai cik iet, tas jau... Kā mums aizveda uz Lemedi Mekas sāžu, nu tā ir Somu nosaukums Lemedi, pie Krasnās Eva, bija Damskaps, adjotams bija, aizskārši, tur liels kalps, bija liels un Anģu telšē jau Lielgabalu stāvēja. Mums, nu, es pustenis tā mēs turēju, jau karējums bija, lielie piči. Varonīja gada. Nu, tagad es klausos tur lejā tā barakas ir viss. Virsnieku māja, un tad karavīri tās mājas, tāds būdiņas bija sataisītas. Un koki labi siltas bija. Klausot, šaldās tur priekšu, kas tur pa valdu? Es portiņu stāvu, kur tas ir virsnieku mājā, tas karavīrs. Tagad Praudiņš noģērs, bet visu mūsu nauda bija ar saviem virsniekiem. Vot. Un mūsu palika paika švaka. Jā, a mūsu. Katru dienu pilnā kaļu sterpām un uz somām 16 kg uz apbrunājām un patronu somās. Un tik parādi soļi, un tik ies, lezgars da mīstu. Nu, tagad es tā skatos, es redzu, ka šaudās ir kaujās tie mirsnieki priekš, no ko tas tā kā krievi pa televizoru var pat redzēt. Tā izredzē, draugi, brīvsoļi, proms, krasnās somu, krasnās ir nemēr nekārpēc kilometri 5-6 vietā. Tiek rop uz Rīgu, uz Annas ķielu štabu, Annas Rīga, Annas ķielā bija štabu. Es būtu uz štabu un pasaka tāda lieta. Kurš te mums švakiņi, kurcet baumas, tie brāli, kurcet baumas bija. Sacerot uz Rīgu. Es vēl neatceros. Kurcet baumas, viņi tīzinēt. Es būtu pasaka atbrauc. Brāliņam nepēkšu uz kapteiņa pagalā. Jā, nu zvaigi.
tiedot diškojiem pakāpi, un pieniekt bija viena lietreina. Es neceru, ko viņš ir tāds, ka viņi ir tā vietā vai stādiņi. Un tad viņš, kā gāja, braucam uz fronti, mēs jau, tad viņam to pakāp atdeva atpakaļ. Mums komandē, pumko viņš komandē. Es neceru, tu to sadarīt. Nu, mums neceru. Nu, tagad es strādāju, nu, tas ir tevis kā lašpēc. Esmu karavīra biedrīgs priekšsēdētāja vietnieks, te mani karavīra, kur... Arī mums katru pirmdienu saiets ir, katru otru trešdienu. Nu, es braucu uz Rīgu, te mani karavīra visi. Kaut kas esam 90 karavīra. Strādā kā karavīra biedrīgs priekšsēdētāja, Bogus Mautājs. Mums regulāris. Labi, karavīri apmeklē, labi mums sapulcis visu, ko mēs pieeicinām. Mums ir jurista Dindūna, pieeicinām vietie policija, pieeicinām, ja mums vajag. Jo tagad ir nākošā sapulcē, mēs gribam Girtu Kristovskā pieeicēt, jo viņš ir mūsu pusē. Atbraucam tāds. Kristovā negan nekam. Kādi šogarnīt. Tagad mūši ir nocīvots, tagad es paļaujos uz dēlus, mazdēlus pie manas dzīvot. Nu, ar to jubilis, ne, lai dzīvot. Savs mūši kaut kā jaunu dzīvot. Mamina man nomira, sieva, kur kardinē, redzamā. Kādas desmit dienas dzēra, Latgalē alus bija piebrūvētas desmit dienas dzēra. Rītīgi. Mamīte laba mums bija, bet, nu, Dievs paņēma savā rokā. Ko darīt? Tad palika viens pats bārinis. Nu, labi, tad Dievs man ir viss, kas to ir. Nu, redzēt, mēs abi Dievi. Kur Dievs atbildē. Bērni man labi ir. Priecājās par viņiem. Nekādas vainas nav. Sakiet, par lobu. Viņam pa lobu vasanāt, ko viņš mums atikt, ne? Jā, ko viņš par lobu varat pastāstīt? Tā? Ko viņš tādu nelielu augumeņa bija? Bieži mums bija sajēts ar viņam sagājām. Var pastāstīt pēc gadiem, kā lobu mūsu Volkovā. Nē, tas nebija lobu. Jeb lobu neatceros gadiem. A, nē, tas bija. A par lobu nevar pateikt visu, ka es nebija mūsu. Mēs sapratāmies pagaļas, kuras devis kā komandas ir laiks piena. Nebija asas. Sadījāmies labi ar lobu. Cik man bija darīšanas ar viņu. Jo tur jo vairāk tur viņiem virsniekiem bija darīšana. Toreiz es vēl kā karo, tad es esmu virsnieks nebija. Man ar viņu saskaru mazāka bija, bet es redzēju viņu, es gāju parādēs visu, ka mēs gājām. Vējuša pulku neredzēju. Te jau divi bija tie kanaki. Pirmie latviešu lidotāji. Tās armijas. Man jau bija. Abrezinis kazārums, jau zinu, Abrezinis ielā, man otrā stāvā, tur jau man bija tās pirmās armijas mācības. Es jau mums teicu, ka Latgales puika muļķis ir, pasauli nebija redzējis, bet tomēr prāts ved uz to, gribās kaut ko darīt. Un vienkārši, kā saka, šangali tiku par izlietām. Ko vārdos nesaka, Čangals es esmu, es nesaku, un nedrīkst slēpt. Ja, tāpat kā latviec es esmu, un vienmēr būkšu par to runas nav. Bet kā mēs zinām, tas ir cita lieta. Un kā Volkovā, tā jau, tur, kamēr uz vietas Volkovā, kamēr fronta nekustējās, tikmēr jau tur bija samērā mierīga dzīve, ja? Nē, bija apšaudīšana, bija. Bija apšaudīšana, nebija. Nu, bija, kā kurā frontes sektorā bija. Pat pastāstīšanas gadiem Krāslavas vidusskolas direktors
smelteris, smelteris kurbāns kamienas. Ierodāksi pie mūsu frontē, no tāds un tevi. Tagad es tā, ar viņu es kaut ko dzirdējuši smelteriem. Es saku, kāpēc tu tur brauc te? Saku, vēlams, tu direktors kūdām, tu nevar mājās sēdēt, jā. Un es saku, mājās šnaps uz šeinām ir vai tu brīvu. Es saku, negatru pa brīvu nedot. Piedalē kā reiz manā grupā. Nu tagad es nolieku uz pulciņu. Un Cekuls Antons, ja tu zini, pieša abi kokrē dzīvo. Cekuls Antons arī kādreiz pozīcijā bijām abidījumies ar viņu. Tagad tas smiltes tu aplasa. Guļ stīpnieks augšā. Aies apakšā. Guļ, zin, trīs stāv bunkarī guļam. Saņem to kantinu. Piet smilters. Kapļiem kongs. Jūs pārnuļiet man šnabi. A tas, kur aizkrāc, aizbils seguļ. Ja, nu jūs pārdosiet man, nekoties. Vēl, jā. Klusēšu nozīmē piekrišanu. Es paņem to paēstēs guļarēs, es jūs beigtēs vēl. Klusēšu nozīmē piekrišanu. A tas kapteins guļ nezinu, jā. Es paņem to kapteins. Artistot mūs kantinu noliek, mums ir galdi. Koikas tu noliek, es paņem to pols aiziet. Piedzerās tagad, nu, tas gadies tāds, piedzerās, un šitas Cekuls Antons uz pustaņiem, a es tur es redzēju kā zinnes, jā. Es kā zinnes, pārīt uz pustaņus jāpārbaudi, kaut kurs varbūt nav uz vai kāds noķis vai kas, jā. Tagad es izēju Cekuls Antons, viņš saka, paskaties, ko tas smelters dara tur. Tas piegās starplaukā, starplauks apmēram 100 metru, nu krievu pozicijā, nu zāle pieaugusi, jā. Tas no mūsu biknes, viss splida no viņa, pagriez pakaļ un kakā. Es tā skatos, es saku, ko, ar tie krievu samāruši galvu skatā. Es tā skatos, smelti, ko tu dari? Lūs, es saku, nesaku. Ja divs rāda krēm, te viņi nešaukt. Un viņi nešauk. Atāc atpakaļ. Plīt, atstāj, saka, plītu savā. Davainiši. Tā viņi kaut kur aizvedi prom. Vidusskolas direktors ir. Būma laikā bija gudrs cilvēks. Bet gribēja šito ierāk. Jums ir te O čita Volpsen, kurš es pats ir Volkov, kad es iekaps egle, tā uztaisīs kuplu egle un iztaisīs tā galdina, tad parādīja latvieši, latvieši nāciet, padodāties, mēs jau darīsim visu labu solīti un medus kalnus. A man atlērē bija leitnāns Bilorus, bija koriģētājs. Tā zinu, ot, man jā, ka tā svulpins, un es saku, ar kuro šāvienu? Viņš koriģē, vai pirmais šāviens, vai otrais, vai pacēlums, nu tik atlērējām. Pagriezējums, rikreizes, un cik tur ir. Es tā, tā un kā gāsta mums un pie zemes bija segļa. Bet dzīves vēl nepalīdz. A šodien viņš jau gudris tāds. Jo šodien, draugi mīļo, es pasaku, šodien mums nav likuma riktīgi. Nav kāpēc. Kaut es karvoju, cīņos par brīvu Latviju, bet šodien es jums pasaku, ka nav kāpēc. Tas Kristapāns ar nenavadīs. Īstā līnija, lai latvieši var būt brīvi un laimīgi būt. Šodien nav. Ir tādi, ka nav tas vaki un nabagi. Ir tā. Ka saņem 1300 lat mēnesī, saprotiet, a es tik saņem 60 lat pensiju. Vai es tāpat vedēt tā, ka pat tas 1300 lat saņem. Pat saņem vairāk, nu tiek tiesi runāt. Nav taisnību šodien. Un tiek diez vai viņa būs. Kad jūs kaut kādā uzdziedājāt ir tā Volkovā, ne? Jo, tur tālumā, kur krita dūmi dziedājām un zilo lakatiņi, visas dziedā, jo latviešu tauti dziedātāji tauti. Būtu varētu padziedāt mums kaut ko dziedājāt, laikam?
Nu, negribas to lēt. Kā tev sviets par dziedāšanu? Nu, par Volkovas, ka mēs braucam par to Knipeli daumi, padziedāšu to tolumā, kur cita dūma. Tur tālumā, kur krita dūmi, tur paliek mazais pilsētņās, bez ārdījā lām un mīļā vārdījā. Viņš prom no manis aizsteidzās, bez ārdījā lām un mīļā vārdījā. Viņš prom no manis aizsteidzās. Nu, pietiek. Spēcīgi balsiem. Nu, ziniet, kāpēc man balsi? Man balsi ir laba, jo es, Rīgā, pat kā es jaunkarējies biju, man ietieva 3-4 puišus tādus, nu, tāds pats kā duroks, kā es, jā, atkal saka, komandē, jā. Priekš, soļos marš, apkārt grēsties, uz labu, uz kreiso, zin, komandē, puņās, šķiet, nevar parunāt, jā, vairs. Tā kaut ko ielie, vēl tie instruktori atkal tā, kā nedēļa, lai balss pasaucu, balss man ir stipri. Jo es komandēju tagad, kad bija šitā aizpagājuši, kad būtu pits šarbija zemes sardzi, nostādījumies kājām pie akmiņām, tas bija Ogrā, jā, būtu represētie. Daugavs man bija zemes sardzi, un es komandēju, nobļavos. Būt. Orkestras priekšā, mēs gājām, es nezinu, ko, kur, kad rodām. Ko? Kad mēs gājām? Tas bija, nu, es nezinu, kur divgādi. Jubilie kaut kāda bija mums. Jubilie bija, jā, jā, par atceru dienu. Ā, depresētos dienā. Tas bija kāpār. Jā, es komandēju gielu visu garu, mums pie Baltā namogrā, jau zini, es komandēju. Bergmans man ir priekšnieks, es ir šitos karavīres vietnieks, jā. Nu, es ar ziņām gāju viņa priekšā, ka viss kas, un nekur mana forma pasēties iekšā. Pagad tādā, šitās duris. Šitie? Šitās, jā. Šitie? Jā, nekur mana forma iekšā. Mhm. Mhm. Nu, komandē viss, tāpēc man balss ir, jo, kā komandēriem balssiem jābūt, ar ko tu spīkstēši. Pareizi. Kad Rīgā jau kaut kur skrūvi var aizgājāt, ne? Va? Rīgā jau skrūvi var kaut kur aizgājāt, ne? Kad atvaļinājumā bijāt vai... Uz Vermanīti gājām, uz mazo Vermanīti. Tur ar 18 gadiem. Mēs ejam tāds atbraukuši no Rīgas, no Vācijas bija Sabinins un Edmans. Jo viņi, kā Vācijas sauca viņu stūks. Nezinu, kurā gadā. A viņi aizbrauca uz Hitlera gvardē iestāks. Un tagad viņi atbrauca atpakaļ, būt aprilis kazarmēs bija, un viņi mani kaut kā iepazinās, kaut kā mani iedraudzējās. Viņš ar Rīgu nepazinās, kā saka Latgales puikas, ne, viņa nas atcer mums līdz. Edmans ar Sabinina, jā, abi diem. Nu, mēs atgājām uz Vermanīti, uz to krogu, nu, zirpa, viņi jau pieredzēja cilvēki, aizta muķi, skatos, jā. Jūs paši saprotat, kā ir. Kā saka, pirmie soļi matemātikā. Jā, nu tagad iegāju, viņš saka, tu sēdi, pielē alus kausu, atpēc tās meitenes, bardāmas, kādas tur ir, jā. Jā, tur mēs sēdi, un skatos, jā. Ienāks Spāņu silā divīzija. Toreiz Spāņu silā divīzija. Tie ienāk, ot, galviņš noliekas, un mēs sēdām visko. Ienāk vācieši, iekšā žandarmi. Iekšā pārbaudīt. A Edmunds, viņš saka, lasieties ārā. Tā nav ko darīt. Jā, man ienāk žandarmi, tur pārbaudīt. Nu, es dokumentu par dezerties, kas ir. Sabīnes arī man lasieties ārā. A tie žandarmi ienāk, kad uz 6-7 bija, kad ir vairāk. Atver vēl pulks viņiem bija. Tagad tas Sabīnena bija matlīgi zobi. Viņš saka, man ir pusēt, ir kaptā. Un tur ir būs kaptiņš. Tāpēc vācieši vajag izmēlzīt.
Un tā viņas pateica, tā Noro tur būti, Lūgu Stiepāns kabatā. Spāņu divizija, tur bija kaut kā 27, Legnāri bija. Viņš noteica, et vivo et spadojiet Franco. Pacelā roku, kā celās augšā. Tur zinātie vācieši, ka cera, tā ir vermeta mazā vermeta, neviena stikla nepalīga. Izdavusi visā. Tie sermas pat, et vivo et spadojiet Franco. Kā celās tos blebaši žadumi, tie bleketēt. Vācieši pa gaisu gāja, izdavusi visā. Kas tas kaut kāds spāņas augus kaut kāds bija? Ko? Ko viņš pateica? Tur spāniski kaut kas, jā? Jā, spāniski. Es atvīvo ir spānojot Franku. A kas tas vārķis? Nu, es sveicinās. Franku tad bija ģenerāls Franku ar vienu kāju kādreiz. A tā dzīvi, es izdaudzē to verbet. Ne lielu, bet mazu verbet. O tāds, es jau par tiem krogiem mazstēgā. I vispār es, kā armija bija nepīpoja, nedzēra. Man gribējās mācīties. Es stipri mācījos, jā, tas ir dzīves, gribēju iegūt kā vajag. Man nebija tāda doma, ka tur vajag iet šur vai tur, kā pie meitenēm vai kur. Ne, man doma bija tikai zinātnes iegūt. Un tāpēc mani paņēma no Tornes uz karaskolu. Pastāksies vienu gadienu, kā pēc Volkovas, kas tur pēc atpēdījis. Kārtiņa man kaut kur ir. Tagad viss jāņu zirga. Zinnes, man Orlovskis bija tāds, ar Latgaliens bija. Jā, jā, mēs jēt dzerevņu guši. Jēm dzerevņu guši, aiz mūra brauc jau atlidīja mūs, jā. Skatos, uz logas sēt tā meitene. Kā es saliekšu uz loga, kaķa. Zinnes, tas jā, man labi. Viņš ir kontrols. Šmuka meitene, es saku, redzu, meitene sēd uz logu, jā, tas ir logs, kas saka. Derēt, aiziet, es saku, nu es saku, derēt. Jā, un es saku. Uzlēst, klausoties. Nē, viņš pa otru saku. Nu, klausoties. Tagad es saku, no tas ir logs, kas saku. Viņš presēt, es tā jauks, es vēl nebija presēt, es to mīlestību nezinu. Es tā zinu, ko, ja tu gribiet, bet tam aiziet, paņem maizišku, kur aiziet pie špīsa, pie pavāra, nu, paņem maizišku, kur aiziet. Bet viņš saka, es neiešu, mēs iesim, nu, iesim abidī. Nu, aizgājam pie tas, skatāmies, kāķis viņa skola, tā, Nobrodā. Skolta insultā bija mācījusies, jā. Tagad aizgājām, es tā, un kā krēklis, kā pašveisība tavu, bijām. Un sēdām, nu parunājām, viņš ir pakriezis, ka viņa stāsta, viņš saka, ot, viņš saka, citas meitenes mācījās, insultā, pedagogiskā insultā nav grunā. Ot, es gribēju tikai mācīt, ja citas gājas balēmis, nu kā es pašveis stāstu, es tā klausos. Es man rāpo tā ir zāpukas. Pukas prūsaks. Es tā esmu nosmirku, kad nosmirnēs, es saku, spasība jau kožu. Kur viņš varēja uzrāpties prūsaks? Es tā nosmiršu. Viņš kā prūsrāpu nosmiršu. Zin kā prūsaks, bet nedodies. A Orlovskis viņš saka, Valdis. Es saku, nu, visu apkārti partizāni, es tev atstāju, bet prātīgi darīju. Nu, mēs palikam trīs dienas, mums baterija nostādīta, viss kā vajag, ja. Es saku, tur ir tā, nu, viņš saka, a otra māsa tajā precētā, tā ir īrs, kaut kad armijā. Tas ir kaut kā piesas savak. Es saku, nu, paliek, bet sārdiet. Partizāni, es saku, nu, likšu tev pošteni. Nu, cilvēkam, jo es pasaku draugi, ka es biju virsnieks, manā priekšā pamatsā nepieņemnieks. Saka, nevajag, jo mēs visi vienā zem lodes stāvam. Citi, ka ienā, būt budpuršanī, saka, iegāja, kā, ot kā mēs runājam, saka. Citi uzdēja, kā karam, nu, disciplīnu, tūlim, pārtraukt mierā, ieņem pamatsā, es saku, nevajag.
jo mēs visi zem lodes stāvam karamī. To es nedarīju, pasakāt. Savas disciplinā jābūt, bet staipīties tur priekšā, tas nedrīkst. Pie manis tas nebija. Nu, pici nelierās. Kā tad būtu visam patikās, ja, ka tur mieru stājās tā viņu? Būtu būs ar tevi? Būtu kurš ne? Būtu kurš ne? Būtu kā būtu kurš var pastāstīt, viņš ir tāds populāra personība, bet kā? Jā, būtu viņam pie... Kas tas ir? Pie Ortarauskau, jā. Viņam Erika Kreis pie... Pirmā skatās kursa ar viņam. Jo Žanis Būtkus, es saku, ar nevienu glāzi mēs esam kopā izdēkuši ar viņu. Nevienu nakti pārgulēšu Žanīts. Žanīts ir labs. Un tad es saku, nu, bija karavīri, kā saka, kā naglas. Uzticīgi. Un Žanīts nekad automāts uz muguras bija. Viņš šautinšā. Pat neatceros, Pjostarovs kādu tur tāds kalpus, es atceros, bet kādā vietā neatceros, dreslēs atnāca. Kas tur atnāca piču? Ot, Vācijas bija virspēvēt dresles, man liekas, vai krīgers, vai dresles, neatceros. Un man vajadzēja priekšā ar ziņām, a viņa pagunu nav. Jā, nav pagunu. Nu, ko es ir priekšā ziņām? Ot, pulkvedis lobija gāja, es priekšā ziņām pulkvedim lobim, jā. A viņš rāda, šit, kā dzirdēt, ka viņam spēcum pakāpes, neres, pagunu nav. No ko man dziļot, ja es saku, Dievu, kā tie pistās, tie pat izskirti. A tad, gud. Gud. No ko es teikšu, ka viņa pagod nav, bet es nezinu, kas viņa stāti. A pulpes lobe, kā to, tas jau bieži redzē. Nu, labi, iedēc, bērni. Viņš ar automātu nešāl. Ar plinti. Viņa saka, Anto, tā jau viens ir, tev otrs ir, a viņš ļoti labi šāvē. Es ar labi šāvē. Jo, ot man ne. Kurš man teica atpakaļ, viņš saka, pieci kapēks par maz ir. Es labi tā šāvē. Jā, viņš ar labi šāvē. Nu, mēs ar žonīt, nu, karvējām dzīvām, nu kā cilvēku. Viņš bija virsnieku vietnieks. Un komandē ar 10 turvotu. Es biju viņa vietnieks, es pirmā vakarā viņa komandā. Ot pie Oportkas, vai pie tā Ostrovas, pie Telītes ādresa. Mēs izskiramies tāds lielās kaujas, ka bija 16. martā. Un tā es nezinu, viņš tagad ir ādreska, žanisam. Un pastāstīšu, kā es viņu dabūju zināt. Un es esmu rakstījis vēstulis. Man ir kaut kā tās vēstures uz Vāciju visur, un nav. Tagad iet viens tas zvejnieks ar maškarīt. Un satikamās, zivs ir skatos. Pulkvedis Sveidamans. Ar to skatos. Un es visu uz mani skatās. Un Sveidamans kādreiz bija štabā strādā. Un dēļa savā. Anton, tu skatos valdi. Sadik, a viņš te stabunieks mums dzīvo labas. Šitās mainies. Mēs varas pēc tabulnieka. Skatāmies šis otrs. Nu, saķēramies tu. Savu šēmēs, jā. Mēs, nu, izrunājums, tik kā mēs nogājām, mēs runājām par to Žani. Kur Žani ir sotāļaskā. Un viņš teica, es sotāļaskā un meita metlokos es var dzīvo. Un aizbraucu Žaļasku, nopietu smāju. Un jau sievu viņam krievu aizvedu prom, jā. Un tagad nopietas māju un grib pārdot, un to māju nevis nepērk. Un netiek atpakaļ pie mētas, jā. Nu, bet tagad tas pulkvedis aizbrauca. Veida man, viņš teica, ka nodošu ziņu, lai atraksta man vēstur, bet nav. Nezinu, vai viņš dzīvi, ka minus nezinu. Bet mēs ar Žanīti labi sēdēt. Jums ir viņa adrese, jā? Ko? Viņa adrese ir jums, jā? Jo, es varu iedot. Nekos pēdējā skatīnes, kas mums ir rādījuši.
mēs staigām. Tie visi mani karavīri, kur... Ne jau visi, bet daļa. Nu, bet... Tā velta sieva viņam? Kam? Žanim, velta sieva? Viņam pirmo sievu aizvedi Krieva, otrā drošvenkenes. To es nevaru mums pateikt, drošvenka velta. Jo šito man iedevis tas pulpedis, kur es satiku, iedevis uzdevumatvādenis. Es ieteicu jums konsultētās ar Būmani. Viņš ir vēsturnieks. Tur jūs daudz viņu varat dabūt par viņu. Kas tas ir Būmanis? Tiegumā dzīvā. Tiegumā? Tiegumā viņš... Atbīst. Viņš arī leģionā bijis? Ko? Ar leģionā bijis? Viņš nav bijis. Viņa tēvs. Bija pagasta priekšredās. Viņš ir tagad rokās par tiem arsīviem. Sakiet, teiksim Butkus. Jā, tur... Tā kā daudz cīnījās, ar ko viņš, teiksim, izcēlās, ka viņš bija tāds populārs, daudz zināja viņu. Jā, viņš bija, es saku, viņš bija virsaržants, virsnieks vietnieks bija, un viņš komandēja jau rotu, desmito rotu, es biju viņa vietnieks, nu, Jānis Butkus. Viņš labšāvējs bija pirmkārt, viņam disciplīnam karavienam, karavienam uzticējumus, es viņam, kā šodien es saku, es viņam uzticēju. Viņš nekad nebija slikts, atnāca pateicis, redzējis, vai tu gulsēts, vai čelies, ir kā viens otrs virsnieks, gulsēts, čelies, jā. Viņš piekā pateicis, vai tā draugi darīsimies, jā. Ar to viņš uzcēlās, jā. Jo viņš saka, mēs visi zem lodis stāvēm. Es pats saku, es kā pie virsnieks, es iegāju pie karavīriem, es runāju kura katru. Man nevajadzētu tās pakāpes, jo es zinu, ka jūs, es uzstāvu zem lodis, ja viņš stāvu zem lodis, jo mēs esam karavīri. Disciplinā jābūt, skaidrs jau. Bez tās nevar būt, bet kā nošķepties priekšā. Es nezinu, kā pīšāk armijā bija. Kā popori daudz drošana viņš bija. Cilvēcīgs. Krievu armijā, jo es nezinu. Bija jau mūs, es esmu staipies priekšā. Un toreiz, kad iegāja Abrenes kazarmēs, es jau nezināju. Un celties, patraukt mierā. Es domāju, ko tas blauks tāds. Es nezināju. Ienāc Diškarēvs Viklis, tāds bija no gostiņiem. Viņš ir krita. Uz minas izkāpa kaut kur pie pulkos. Diškarēvs, tu viņa priekšā staipītie. Taču mēs visi latvieši vienādi. Kāpēc mums jāstāpās ir priekšā? Nevajag to darīt. Tas ir kaut kāda... Vācu kungu paņēmies, ka tu būtu tā var. Nu, armijā jābūt disciplinam, jādara savus, bet nevis staipīties priekšā viens otram. To es nedarīju. Kaut tie virsnieks bija, bet es nedarīju. Puiši visi vienādi. Uršaunis, pleca daudz. Žānis atdāvās. Bet tā ir, nu, jābūt savai robežai, jābūt, tas skaidrs, bet nevis par daudz jāsmu izlēt. Ir būt, kur šādās. Jā, paldies. Bet, ko kārtīgs pēc.